Sveiki visiem! Šodien nedaudz ilgāks video par chiptuningu šim te Volvo automobilim 2000. Gada. 103 kilovati, šeit vēl stāv V-tipa sūknis vecais, tātad, nu, attiecīgi nav common rails, un Bosch vadības bloks, te mums tiek uzstādīts MSA 15,8, tātad šis, teiksim tā, EDC 15 vadības bloku priekštecis. Tātad izņemšana, nu, salīdzinoši diezgan vienkārša, ar pašu izgatavotu instrumentu, faktiski to arī var izdarīt lineāli, tad ņemoties ārā viņam attiecīgi ir aizturas klemmes, tās, kuras iebīda vadības bloku attiecīgajās fāzēs. Tieši tāds pats izpildījums arī ir jau jaunākiem Volvo, tur piemēram attiecīgi 2001. Gads, kad jau aizgāja common rail dzinēji, 5 cilindru motori, šis te vēl tāds, kā teica, ir vecais, tātad bloks arī līdz ar to vecais, tie jau gāja common railiem EDC 15 bloki, Bet nu, tā ideja ir tāda, ka mums vajag obligāti no bloka iegūt mikroshēmu. Tā ir labi jānotīra, tās kājiņas tātad jānoslīpē, lai būtu līdzina virsma, attiecīgi, lai kontakts būtu nu, labā stāvoklī, jo tas ir ļoti atkarīgs no tā, cik veiksmīga būs programmēšana. Tātad, protams, pats bloks nu, salīdzinoši vienkārši izpildījumu. Tieši šīs pirmās versijas attiecīgi mikroshēmas atrašanās vieta ir ļoti labi redzama un, teiksim, tā viņu sajaukt ar citām nevar. Tā ir tā saucamā flash atmiņa, datu apmaiņa tātad ar procesoru, jo procesors izmanto šīs te flash atmiņas informāciju, lai sagatavotu degvielas maisījumu un pārējās lietas. Tātad, tad, kad ir, nu, teiksim, pilnīgi noslīpētas kājiņas, tad mēs varam ievietot programmatorā iekšā. Izmantojam programmatorus, nu, principā var būt jebkāds, manā gadījumā ir MiniProx. Tātad MiniProgā liekam iekšā šo te flash atmiņu. Nu, viņi ļoti labi adapteri ieliekās. Adapteris tātad ir SOP 44. Tieši šim te flash F200, tur 400 flash atmiņām. Programmatorā izvēlamies attiecīgi pēc numura, kurš ir uz flash atmiņas, atbilstošo programma, tātad, jā, programma sadaļa, lai nolasītu atmiņu. Punktiņš, nekur stūrī norāda pirmo pinu, pirmo flash atmiņas kājiņu, rekur attiecīgi ielikt tā ir iekšā atbilstošu punktam. Tad izvēlamies tieši šo te atmiņu, tātad šī gadījumā AM29 F200. Tieši EDC 15. Blokos jau aizgāja jaunākā flash atmiņa, tā bija 400, bet MSA blokos šī te vecāka gada gājuma. Flash atmiņa, tātad, nu, vēlreiz pārbaudam adapteri, pinu, tātad flash atmiņas tik tiešām to, ka tā ir pareizā mums izvēlētā, tātad atbilstoši tas, kas ir virsū uz un attiecīgi, ko programma piedāvā, nu, tad atliek vien tikai lasīt. Lasīšana citreiz var nesanākt ar pirmo reizi, tāpēc jānolas būtu vairākas reizes, jāpārliecinās par to, kāda mums flash atmiņa labi nolasās informācija, tātad, nu, lasīšanas laiks šeit ir, read it, finish it. Principā ļoti elementāri. Nolasījām šo te softu, un tad, lai varētu veikt programmēšanu. Tālāk, nu, šis te softs ir jāsaklabā, lai mēs varētu veikt rediģēšanu un korekciju. Tā šī gadījumā saglabājam to, kā lasīšanas memorija, tātad faktiski divi, Jo, nu, kā es teicu, lasīt vajadzētu divas reizes, lai pārliecinātos par to, ka tik tiešām nolasījums ir kvalitatīvs, bez kļūdām, un programmā nav kaut kāda bojājuma. Lai to pārliecinātos par to, izmantojam Hex editoru. Hex editorā varam salīdzināt divus šos te failus. Tātad nolasīt to pirmo reizi un nolasīt to otro reizi, nu, kā minimums divas lasīšanas reizes. Un pārliecinamies par to, kad faili ir identiski Ctrl-K funkcija šī gadījumā, jeb data comparison, tātad comparing data, salīdzina šīs divas lasījumus, pirmo un otro. Līdz ar to mēs redzam, ka the chosen files are identical, tas nozīmē, ka izvēlētie faili ir identiski, un mēs esam pārliecinājušies, ka nolasīts ir kvalitatīvi pilnā apjomā, nevis tikai tā, ka citreiz gadās nolas tikai daļu, nepilnīgi. Tālāk varam vaļā rediģēšanas programmu Vinals, tātad attiecīgi Vinalsā. Mēs, nu, Vinalsus ir uz pasaules labākais editors, protams, izvēlamies atbilstošu softu. Nu, un, principā, pēc šī te softa mēs jau varēsim strādāt tālāk. Šī gadījumā, nu, teiksim tā, atvērt tiek paša programma, programmas sadaļas.
Šeit tad mēs redzam visas kartes, ar kurām strādā dzinēja vadības bloks un attiecīgi uz dzinēju uzstādītā elementa. Tātad gan saņem signālus attiecīgi, apgriezienu šī gadījumā, piemēram, pedāļu pozīcijas, nospiediens, tātad attiecīgi akcelerācijas pedāļu potenciometrs, to, ko redz temperatūras sensori, to, ko redz, piemēram, gairvārsts, kā tas tiek darbināts atbilstoši apgriezieniem un noslodzēji. Tātad viss šī te informācija atrodas tieši šī flešu atmiņā. Tad attiecīgi čiptūningam izvēlamies vajadzīgās kartes, kuras tieši atbild par dzinēju vadības sistēmu, tātad attiecīgi kuru izmaiņu gadījumā mēs varam iegūt labākus dzinēju rādītājus. Nu šeit tātad primitīva karta, piemēram, attiecīgi pedāļu pozīcija, proporcionālā pedāļu pozīcijas nospiediens pret dzinēju apgriezieniem. Kartē ir principā divas asis, galvenā ir X asis un Y asis, tātad procentālais pedāļu nospiediens mums ir tieši X asī. Tātad, nu, teorētiski tas ir no 0 līdz 100% un atbilstoši tiem ir dzinēja apgriezieni. Un tad pašā kartē mēs varam redzēt, cik daudz miligramos degviela tiek iesmidzināta tātad vienā cilindra gājienā. Principā, nu, tad pirmie divi skaitļi nozīmē miligramus, tātad tā ir konversija, ja, tad, piemēram, 17, 20 un tā tālāk atkarībā no pedāļu nospiediena proporcionālā. Tad vēl ir interesanta nianse, kā kartes trīsdimensiālais skats. Šajā trīsdimensiālajā skatā mēs redzam kartes struktūru, vizuālu, vizualizētu, un redzam attiecīgi arī tās izmaiņas. Tātad, kādas ir šai te kartei izmaiņas pirms un pēc tūninga, tātad pēc kartes izmaiņām. Nu, tūninga paņēmieni, protams, ir ļoti daudz un dažādi, nu, teiksim, Katram tūnerim ir savs redzējums uz to, kā būtu jāstrādā dzinējiem, kā būtu viņam jāstrādā kvalitatīvi un pareizi. Tāpēc, nu, pirmām kārtām jau ir ļoti svarīgi, lai šis čiptūnings būtu kvalitatīvs, diezgan precīzi aprēķināts. Nu, tā šī gadījumā te tālāk, ja mēs paskatāmies interesanta nianse, un šīs kartes ir tās, pēc kurām strādā EGR vārsts, tātad, nu, šeit jūs varat jau paši izvēlēties, ko šo vārstu darīt. Tātad nākošais ir griezes momenta limiteris. Šis te limiteris, teiksim, limitē griezes momentu motoram, tātad atbilstoši, nu, izmainot degvielas porciju, aizdedz apsteidzas leņķi, sprauslu tātad darbību, ja. Līdz ar to, izmainot šīs te lietiņas, nu, mums ir jāatrod, protams, kur ir tie limiteri, lai mēs panāktu šim te dzinējam optimālo jaudas pieaugumu dažādos braukšanas momentos. Tātad, nu, piemēram, sākoties pātrinājumam no tušgaitas režīma līdz daļējai slodzē un līdz pilnai slodzē pilnā jaudā. Tāpat arī ļoti svarīgi ir turbopūtes spiediens. Turbīna tātad arī ir ļoti svarīgs elements, jo, nu, skaidrs ogles tāpat nedeg, vajag gaisu. Un, principā, jo mums lielāks gaisa piepildījums ir cilindrā, jo atbilstoši mēs varam iegūt lielāku jaudu pievienojot vairāk degvielas. Tātad, nu, protams, tāpat uz tukšu gaisa, nu, nekas loģiski neiet. Mēs varam šo te degmaisījumu drusku noliesināt vai arī kurš otrādāk treknināt. Bet, nu, jebkurā gadījumā, tad, kad mums ir steidžs gatavs, steidž viens, tātad, un nepieciešamas izmaiņas vadības blokā, nu, tad šo te failu nepieciešams ierakstīt atpakaļ iekšā šajā te flešu atmiņā. Tāpēc pārbaudam, vai atmiņa ir pareiza, tātad attiecīgi AM29F200BB. Nu, tas loģiski tīri tikai tāpēc, lai programmēšana būtu pareiza, sekmīga un automobils būtu iedarbināms. Tad izmēlamies mūsu vajadzīgo failu, metam iekšā buferā un, principā, nu, šeit redzams atkal ir līdzīga situācija, kā iepriekšējā reizi, kā pie lasīšanas. Tikai šeit tad readings mums ir, read from chip, un blakus mums ir program chip. Tad tas nozīmē chip programmēšana, nu, šajā gadījumā notiks divi etapi, dzēšana un rakstīšana. Tā kā, nu, esam visu pārliecinājušies, sagatavojušies, un mums ir vispirms identifikātori, un tad ir dzēšana. Šī gadījumā notiek čipa dzēšana. Nu, tas notiek ļoti ātri, laikam pat ļoti maz vajag šim procesam, un arī, kur jau arī programming successful, tātad veiksmīga programmēšana ir notikusi, un, principā, mēs to funkciju varam izdarīt atkārtot divas reizes, piemēram, lai pārliecinātos par to, ka tiešām viss fails tiek kvalitatīvi līdz galam ierakstīts, lai vidū nebūtu nekādu eroru vai kļūdu,
attiecīgi, lai būtu čeksumas kārtībā, jo čeksumu kalkulācija ir viens no vitāli svarīgiem momentiem, jo, ja kaut kas nav labi ar čeksumu, mums dzinējs neiedarbojas vispār vai var iedarboties un uzreiz noslāpst, vai vēl var būt visādi bojājumi, bet nu, lielākoties dzinējs nav darbināms, jo nesakrīt kontrolas summas. Tā kā nu, pēc tam, kad šis te viss ir izdarīts, mēs varam atkal nolasīt un vēlreiz sataisīt kampāringu tam, ko mēs tur esam ierakstījuši, tātad kā testa versiju. Bet nu, tas tā kā būtu ok, varam pāriet pie flash atmiņas lodēšanas atpakaļ tajā pozīcijā, kur tā bija. Te svarīgi redzam, punktiņš ir lejā, tas nozīmē, ka šī gadījumā flash atmiņa atradās ar pirmo pinu platas lejas daļā. Un, protams, mēs viņu varam arī sajaukt un ielodēt nepreiz, tāpēc nu, būtu ļoti vēlams svarīgi arī atzīmēt vai no ar marķieru vai ar korektoru uzlikt atzīmīt pirms lodēšanas ārā, lai tomēr nerastos, vai vismaz nofotografēt, lai nerastos pēc tam moments, kad nu, nepareiz nepieciešams, nepareiz sanāk iemontēt apakaļ. Izmantojam fluksu. Fluksi nu, tie jau lodētājiem ļoti daudz un dažādi ir, bet šī gadījumā lietojam tādu vairāk, kas domāts elektroniskiem komponentiem, kas attiecīgi mazāk oksidējas, labāk rīkojās ar pašu plates virsmu, un tieši tāds, kurš neveido izsavienojumu starp kontaktiem, kas ir ļoti svarīgi, vitāli svarīgi. Tad attiecīgi šīs katras kājas lodējumu pārbūdam pēc tam, sekmīgi ielodējumu, liekam bloku mašīnā un testējumu. Nu, principā, tas ir tāds pavisam sīks ieskats čiptūningā Volvo.